Es esmu pārliecināta, ka mēs visi gribam dzīvot labā pasaulē. Nu, vismaz tik labā, kāda ir šī diena. Un, lai tas notiktu, ir jādara labi darbi. Tieši tik vienkārši tas ir. Un, ir tādi cilvēki, kuri dara labus darbus, un ir tādi cilvēki, kuri palīdz izvēlēties labus darbus, darīt arī citiem. Un labo darbu darītāju sarakstā pilnīgi noteikti var iekļaut akciju sabiedrības MP Foods pārstāvi Danu Erciņu Užāni. Labdien, Dana! Jūs jau pastāstīsiet pati par saviem labajiem darbiem, par uzņēmumu labajiem darbiem, protams, vai ne? Labdien! Zīmols Selga visiem mums un vispār sabiedrībā asociējās ar bērnības garšu. Un tieši tāpēc šis ir iemesls, kāpēc mēs ik gadu meklējam iespēju kā mazajām sirsniņām un viņu vecākiem palīdzēt izdzīvot īstu bērnību šeit Latvijā. Jau 4. Gadu Zīmols Selga aicina sabiedrību iesaistīties sociālā iniciatīvas projektā par īstu bērnību, kur mēs aicinām kopā sarūpēt bērniem nepieciešamās diagnostikas un aprūpē nepieciešamās iekārtas. Kopumā šogadu laikā mums ir izdevies savākt naudiņu, lai iegādātu 41 dzirdes aparātu vajadzirdīgiem bērniem, 5 sirdspukstus kontrolējošus aparātus, kas ir nonākuši Rīgas un reģionu slimnīcās, kā arī elpošanas aparātu, kas ir Tartu slimnīcā, Igaunijā. Un šis tikai liecina to, ka mēs kopā varam ļoti, ļoti daudz, un es ticu, ka mēs varam vēl vairāk. Un tieši tāpēc arī šogad mēs sabiedrību aicinam iesaistīties sociālajā iniciatīvas projektā par īstu bērnību, kas šogad norisināsies no 7. Aprīļa līdz 20. Maijam, kur no katra produkta zem Selgas zīmola nopirkta 1 eiro cents tiks ziedots bilirubīna aparātu iegādēji, kur viens nonāks Rīgas dzemdību namā, otrs Paulus Stradiņa klīniskajā universitātes slimnīcā. Es gribētu aicināt visus iesaistīties šajā projektā, jo mēs esam pierādījuši un mēs zinām to, ka mēs varam kopā paveikt ļoti, ļoti daudz un mūsu bērniem padarīt bērnību par īstu bērnību. Paldies! Paldies, paldies jums! Pateicoties jūsu atbalstam un veiksmīgam komandas darbam, Latvijas vadošās dzemdību nodaļas saņems īpašos bilirubinometrus un duālos rokas pulsa optimetrus. Tie ir nepieciešami un būtiski bērniņa pirmajos dzīves brīžos. Nu, mīļie draugi, vai jūs esat gatavi visu sveikt par dziesmu? Jā? Mhm. Jums dzied knīpes un knauķi. Tā. Labi, darīsim tā. Es pastāstīšu par statistikas datiem, un jūs man pamāsiet, kad jūs būsiet gatavi. Ja? Labi. Atgriežoties pie mūsu akcijas par īstu bērnību, jo katrs bērniņš pasaulē ienāk kā mazs brīnums, un mēs visi gribam, lai viņi ir sveiki un veseli. Un es pastāstīšu, kas tad ir tas bilirubinometrs. Tā ir medicīniska iekārta, ierīce, ar kuras palīdzību uzreiz pēc dzimšanas ir iespējams noteikt, vai bērniņam nav jaundzimušo dzelte. Statistikas dati liecina, ka apmēram 50%
laikā dzimušu bērnu un 85% priekšlaikus dzimušu bērnu tiek novērota jaundzimušo dzelta, kas rodas paaugstināta bilirubīna līmeņa dēļ asinīs. Nesaulaicīgas diagnostikas un neārstēšanas dēļ veidojas jaundzimušā smadzeņu bojājumi, kas var radīt neatgriezeniskas sekas bērnu kustību un intelekta attīstības traucējumus. Šis aparāts, šī ierīce ir ļoti, ļoti svarīga mazuļu veselībai, lai bērniņam turpmākajā dzīvē nerastos veselības problēmas. Par to sīkāk pastāstīs mums Stradiņu slimnīcas jaundzimušo intensīvās terapijas nodaļas daktere Irēna Zahara. Jūs pats stāstīsiet? Pats. Jā, Irēna ir ļoti gudrs cilvēks, viņa arī var tikt galā bez jautājumiem. Jā, nu es pirms gribēs pateikt milzīgi paldies šīs akcijas organizētājiem un šim pasākumam, kurš ļauj sabiedrība iestāties, iesaistīties tādu svarīgu problēmu risināšanā, kā bērna veselības uzturēšana, saulēcīga novērtēšana un līdz ar to drošības sajūta un tā, ka bērns var augt tikai ar mīlestību aprūpēts un bez liekām rūpēm un raizēm. Šie te aprīkojumi, ar kuru akcijas rezultātā Lutiks iegādāti, ir mūsu jau vairāku gadu tāds sapnis, par kuru mēs līdz šim esam spējuši tikai sapņot un neesam spējuši iegādāties tur dažādu apsvērumu dēļ, došiem valstī grūti laiki. Un līdz ar to bērnu stāvokli nācās vērtēt, vai nu vērtējot ar aci, vai vizuāli novērtējot bērnu ādas krāsu, un ar tādiem sārklaidžiem reizēm tā dzelta var būt slēpta un netik labi redzama. Un tad vai arī durot vēnā vai papēdīti un ņemot analīzi. Tā kā tas ir viens, kas ir bērnam sāpīgi, vecākiem tie ir uztraukumi, personālam liekas darbs un laboratorijai izdevumi. Tā kā tas, ka tagad pieliekot šo te aprīkojumu pie ādas un dažu sekundžu laikā, jau mērījums tiks nolasīts bērnam pat miedziņā guļot, tā kā tas ir milzīgs iegūms. Un otrs aprīkojums, ar kur arī mēs varam noteikt bērna apasiņošanas traucējums, kuri varētu rasties pie nediagnosticētām vai neatklātām sarežģītākām sirdskaitēm, kas vairāk saistīta ar lielu asinsvadu un nepareizu attīstību, tad tas būs tāds arī ļoti mūsdienīgs pasākums, kuru jau pasaule dara, ir pierādījusi kā ļoti efektīvu un tādu palīgu, tādu kritisku bērnu stāvokļu nepieļaušanā un saulaicīgā diagnosticēšanā. Tā kā mēs esam laimīgi. Es domāju, ka bērnu ģimene arī. Paldies. Cik jauki. Cik jauki, ka tas ir... Cik jauki, ka ir cilvēki, kas to dara, un ka šī akcija nes prieku ne tikai vecākiem, jaundzimušajiem, bet arī ārstiem, kuri sagaida bērnus šajā pasaulē ienākam veselus. Es zinu, ka Stradiņu slimnīcā katrs mazulītis tiek gaidīts ar lielu prieku un atbildību, un esmu pārliecināta, ka šī akcija tiešām nesīs labumu visām lielākajām Latvijas dzērniecības iestādēm. Nu, knības un knauģi mēģināsim dziedāt bez pavadījuma, ne? Ko, nāc mums palīgās skolotājs. Viņas jums pateiks, ko mēs dziedāsim, jo mums laikam ir mazas izmaiņas. Ja? Kā ir? Ja? Mēs nodziedāsim sveicienu. Pirmā sveiciena dziesmiņa būs visiem pasaulē piedzimušajiem, jaundzimušajiem. Vai tas ir kāds dzīvnieciņš, vai tas ir kāds cilvēks bērniņš, jo mēs visi esam pasaulē šajā svarīgi, vienlīdz svarīgi. Un otra dziesmiņa būs mūsu grupu sauc Balodīši, un man Balodīši.
un otra grūta dziesmiņa tad būs veltīta balodīšiem, lai visiem balodīšiem priecīga dzīve. Un tas arī, protams, mums visiem novēlējums. Un ir tās vienreizējas gadījums. Jums dzied knīpas un knauķi. Atapela dzīvajā pilnīgi dzīves izpildījums. Labi, tad uz to pēc tam nodziedāšu par to, kā vīst magoņi. Paldies, paldies, knīpas un knauķi, malači. Par jaundzimušajiem bērniņiem šajā lielajā namā pilnīgi noteikti visu zinās pastāstīt Rīgas dzemdību nama valdes priekšsēdētāja, neonatoloģe, daktere Ilze Kreitsberga. Labdien! Labdien! Jā, protams, es par jaundzimušiem varēšu visu pastāstīt. Mums viņi ir daudz,
un dažādi. Patiesībā ļoti daudz šodien jau skanēja par dažādiem medicīniskiem aprīkojumiem, aparātiem, bet tas, ko es gribēju uzsvērt, ir tas, ka tas bilirubina metrs, ko te daudz izrunāju, mēģināju tādus jaunvārdus iemācīt, patiesībā ir patiešām vērsts uz to par īstu bērnību. Lai bērniņš nebūtu, lai viņam nebūtu jāpārcieš sāpes un lai viņam nevajadzētu ņemt analīzi, lai viņam durst nevajadzētu. Jo jautājums nav par to, ka viņi nevar diagnosticēt to dzelti. Viņi var redzēt ar aci un ir izteiktāk var arī analīzi paņemt. Bet tas ir aparāts, ar ko palīdzību mēs varam redzēt to bez asiņu paņemšanas. Tas ir ļoti būtiski, jo tas ir tas, kas, uz ko mēs ejam savā medicīnā. Viens mēs ejam, lai būtu droši, lai būtu vis, nu, vairāk aptēroši, pieejami, bet lai viņi būtu arī pēc iespējas mazāk invazīvi. Un tas ir ārkārtīgi būtiski. Un otrs no aparātiem ir tāds, ko sāk, kas noteikti saturācija asinīs, viņš ir speciāli paredzēts tam. Daudzas Eiropas valsts ir šādas prīmiņu pieņēmušas, mērīt skābekļa līmeni asinīs, lai izslēgtu šādu varbūtību, ka netīšām, nu netīšām, tīšām, protams, ka nē, bet kādu apstākļu pēc palaistu garām, kādu sirds skaita smaga, ar ļoti mazu varbūtību, bet mēs jebkurā gadījumā gribam pārliecināties, ka tas tā nav. Tajā brīdī, kad mēs gribam izrakstīt bērnu mājās. Tādēļ viņi ir bērniem draudzīgi, nekaitīgi, nesāpīgi un varētu sniegt mums daudz informācijas. Paldies Sēlgai, paldies Sēlgas atsiepat un paldies sabiedrībai par atbalstu un sociāli atbildīgu projektu. Viņi ir īsti attīstīts valsts un sabiedrības sastāvdaļa. Paldies visiem! Man ir ļoti liels prieks redzēt smaidošus ārstus. Tā ir tāda jauka vērtība, jo ja ārsti smaida, tad viss ir kārtībā. Vismaz man tā liekas. Latvijai katra jaundzimušā dzīvība, katrs jaundzimušais ir svarīgs. Tāpēc šodien mums ir tāda simboliska dāvana Rīgas dzemdību namam, trīs brīnišķīgi rožu krūmi, kurus mēs iestādīsim, un uz Jāņiem jau viņi ziedēs pilnā plaukumā un priecēs visus, kas nāks uz šejieni, kas brauks no šejienes mājās, visus, kas šeit strādā, visus, kas šeit piedzims, visus, kas šeit jaundzimušos apciemos. Mēs ejam stādīt rozes. Kur tas notiks? Drosminiekiem jānāk stādīt. Es jau varu piespiežāt. Nāk, es izstāju. Nāk, jā. Es